ģenētiski modificēti organismi, tā ir lieta, ko mēs neesam līdz galam izpētījuši. Mēs arī nezinām, kādi ir tie ilglaicīgās sekas un ietekmi vispār uz vidi, uz cilvēkiem, uz cilvēku veselību un uz visu. Nē, nu es, protams, esmu par izmēģinājumiem un eksperimentiem visādiem. Bet es domāju, kas attiec uz pārtiku, man liekas, ka tā ir pārāk vēl nepārbaudīta lieta, lai viņu tik masveidīgi tagad sāktu lietot. Un man liekas, vai drusim vēl pagaidīt. Protams, ka viens no galvenajiem argumentiem ir, ka tas ir bezgal ekonomiski izdevīgi un tā ir palielinās ražīgums. Mēs pabarosim daudz tūkstošus un miljonus nepēdušo uz zemeslodes, bet es domāju, ka diezvien vai tā ir taisnība. Es aicinu visus skatīties uz veselīgu dzīvi, uz realitāti. Un tā lielākā problēma ir, ka bieži vien mēs no sākuma daram un pēc tam domājam un tad redzam sekas un mēģinam kaut kā cīnīties ar tām sekām. Un jā, Latvijā tas vēl nav sākts masveidā. Tad ir vērts uzpagaļot, lai tie pārējie apskatās, kā viņiem sanāk. Un mums ir tā iespēja būt brīviem un faktiski situācija jau Latvijā nav slikta un es domāju, ka tādu vajadzētu saglabāt un pat uzlabot. Kā izsena vidas aizsardzības kluba biedre, saku paldies par Latviju brīvu no GMO. Paldies par Latviju brīvu no GMO. Paldies par Latviju brīvu no GMO. Paldies!